Par godu Pasaules grāmatu dienai pasludinām aprīli par grāmatu mēnesi. Jāņa Rozes apgāda akcijas piedāvājums. Pērkot divas, mājās aiznes trīs. Visās grāmatnīcās Jānis Roze vērtīgi guvumi par neticami zemām cenām. 3, 5, 7 un 10 eiro. Akcijas piedāvājumā šīs un vēl daudzas citas grāmatas. Nepalaid garām. Kur? Grāmatnīcās Jānis Roze. Kad? Aprīlī.